Tātad sveicināt gatavo cepts. Mēs šobrīd esam Prāgā. Es parādīšu, kā ļoti viegli uztaisīt vakariņas. Man nelādījās pēc tā. Pilnīgākajā geto un uz jumta. Mans kolēģis guļ, man nebūs asistents. Tātad vienīgais, ko vajag, ir šis lētais čeku sausais pa 19,90 kronām. Un vācu piens. Jā. Jā. Jā, kaut kādi gandrīz nepilni eiro. Piesāk iepildīt iekšā. Sausos. Tautā saukt kā sausie. Ļodiņā. Karot nevajag vispār. Viss birst. Tā kā pa ūdens kritumiņu. Jāpielē tikai jā, nedaudz saskanam, jo viņš ir silts un varbūt kaut kāds nogūts. Dienā! Vakariņas ir gatavas! Nāciet, draugi, cienāties! Reaching for high, reaching for high, reaching for high, reaching for high.